Не знаю, ты дома, что это Я, я! Это не сосал лишь Эдгар, он ютуба ел лишь. Sensācija atkal YouTube'ās. Zvaigzne. Paldies! Edgar Beach! Paskat... Ei, tev sāpēji radījām? Bet tad jūs esat mākslas terapija, kaut ko jums tomēr kaut kādas pārdomas, kaut kādas izmaiņas, kaut ko tomēr taču iedod, vai ne? Ko tu sirdi smējies uz tomēr? Radions, nu vismazāk es apmeklēju mākslas terapiju. Jā. Pastāsti, kāpēc tu negribi apmeklēt? Varam tā sarunāt? Kas tev noskaņojums? Labs. Labs noskaņojums. Un vai tev ir kaut kādas pārdomas no pagājušās reizes? Nē, nē. Labi, tas dod kubik tālāk. Nadja, ir dusmīga? Jā. Nadja, Inga, kurš? Nadja, vai tev ir dusmīga? Vai. Nadja, ti sērķītājā? Sērķītājā. Jūs tam slomom, nu, že tāpēc pat tomu vīpalētu telefonu, tam slomom. Bet viņam ir man. Man uz manu pusi viņa ir. Man tā. Bet. Kāda tu sēdīši, bet tu mūsu jā atņēl telefonu? Može tā. Nu, ir tad vajag prava sirdīca, a vajag prava bila atņēt. Tāču nāk vajag prava. Kas tu skārši? В школе, кстати, тоже, если это, отнимает спокойно телефон, там в школе тоже самое есть. В нашей школе было. Да. Я не буду с этого телефона звонить, я просто Не, это не важно, но мой сад, да, я болею. Угу. Вот если такая у дома, это что, день не отбирает? Ну, обскатись, мисс, а не? Угу. Я, ну, вот алоизу, брейчу, изласию. Раксту полка. Журнала, я. Угу. Kad vēl lietas ir slogā, pat šaksts vien? Nē, nu raksts, nē, nu raksta uzraksti Jāni, preču, pat to preču. Jā. Aloju preču, uzņem filmu, vēl lietas ir slogā. Ļoti, es patiku, filmu, kas patika, kad vēl lietas ir slogā. Tu esi tagad tā raksties pārdēlo, domā par to, jā? Jā. Gadu, es tikai invartuļu, ka...